Pirms neilga laika Mākslas akadēmijā norisinājās starptautisku ekspertu diskusija, aplūkojot jautājumu, kā iespējams laikmetīgās mākslas muzejs. Pompidu centra kuratore un Žana-Pola Sartra biogrāfijas autore Annija Konena-Solala uzsvēra ekonomiskos, sociālos un geopolitiskos nosacījumus. Viņa minēja piemērus par to, ka vēsturiski Francijā rakstnieki atbalstījuši māksliniekus, kā arī nepieciešamību veidot mākslas nozarei strādājošo atbalsta tīklu. Viens no Latvijas veiksmes stāstiem esot Marka Rotko centrs Daugavpilī. Markos Snovaks, Kalifornijas universitātes profesors, mākslinieks, teorētiķis, virtuālās arhitektūras un transarhitektūras speciālists, uzsvēra, ka laikmetīgās mākslas muzejs iespējams kā vieta, kur rodas jaunas idejas caur māksliniekiem un viņu izpausmes vietu muzeju. Savukārt Sāra Vilsone, kura ir anglosakšu zemju autoritatīvākā mākslas izpētes institūta, Courtauld Institute profesora, lielu startautisku izstāžu kuratora, kā arī atzīta mākslas grāmatu autora, uzskaitīja virkni viņas prāt būtiskāko lietu muzeja esamībai. Visu pirms laikmetīgās mākslas muzejas nav iespējams bez vēlēšanās, ne tikai individuālās vēlēšanās, bet kolektīvas vēlmes pēc muzeja. Tad nāk jautājums par telpu un situāciju. Vai muzejs atradīsies pilsētas centrā kā nozīmīga tikšanās vieta pilsētniekiem, vai arī muzejs tiks izvietots perifērijā? Tad ir nepieciešams harizmatisks direktors, jo nevar būt pareizā vieta, pareizā vēlēšanās bez īstā cilvēka, kurš to visu vada. Tad arī būtiskas ir laikmetīgā muzeja attiecības ar vēsturi. Vai tajā eksistēs vēsture? Vai tas būs pilnīgi horizontāls attieksmē uz mākslas pasauli, izolējot vēsturi un to, ko ietver Rīga? Vai arī šis muzejs tomēr atspoguļos vēsturi? Vēl arī ir svarīgs laikmetīgā muzeja pozicionējums attiecībā uz auditorijām. Daudzām auditorijām, gan vietējo, gan to auditoriju, kas ieplūdīs no citiem reģioniem un valstīm. Un cik aizspriedumaina būs auditorija attiecībā pret vecuma atšķirībām, jauniešiem, vai būs arī izglītojošās programmas? Viss notiek rada iespēju aicināt Sāru Vilsoni uz atsevišķu sarunu par laikmetīgās mākslas muzeju un Latviju. Viņas pirmais pārsteigums bija par to, ka nākamgad Rīga kļūs par Eiropas kultūras galvaspilsētu. Kā ir iespējams kļūt par kultūras galvaspilsētu bez laikmetīgās mākslas muzeja? Ja laikmetīgā mākslas muzeja ideja izmaksu un citu lietu īstenošanas ziņā ir pārāk dārga, tad kā iespējams būt par laikmetīgās kultūras pilsētu bez laikmetīgas mākslas telpas? Kā eksperte zinu, ka globāli kultūras pilsētu apmeklētāji lūkojas pēc laikmetīgā muzeja vai vismaz laikmetīgo skulptūru parka vai kā tam līdzīga. Kultūras turistam, tādam kā piemēram man, pirmais jautājums ir, kur ir laikmetīgās mākslas muzejs? Sāra min Marseļas gadījumu, kad nostrādāja politiskais lēmums uzbūvēt muzeju tieši par godu kultūras galvaspilsētas statusam. Bieži vien nepieciešams spiediens no sabiedrības, lai lēmēji atrastu līdzekļus un iespēju radīt šo mākslas telpu. Radiet spiedienu un muzejs būs. To es saku lūkojoties optimistiski. Lietas, kurām lēmts notikt, noteikti notiks. Šo sabiedrisko spiedienu var radīt pat anonīmi. Nav jābūt kādam ar svarīgu amatu, lai paustu savu viedokli. Tikai jāsanāk kopā kustībā un tas jādara. Sāra Rīgas apmeklējuma laikā aplūkoja arī izstādes un mākslas akadēmiju. Pēc redzētā viņai radās interesants secinājums. Tas ir acīm redzami, ka Rīgā ir vēlēšanās pēc laikmetīgā mākslas muzeja. Tagad ir nākamais posms. Jābūt kādam, cerams, kādai inteliģentai sievietei hierarhijā, kas spēj ietekmēt visus svarīgākos lēmumus. Tas ir tieši tas, kas jums vajadzīgs. It īpaši tādēļ, ka redzu, nākamie laikmetīgie mākslinieki Rīgā, no tā, ko redzu Mākslas akadēmijā, būs pārsvarā sievietes. Ir svarīgi, ka lēmumi tiek pieņemti ātri ar pareizo deksmi. Šī deksme lokāli parāda vēlmi būt aktuāliem gan starptautiski, gan reģionāli, radot to, ko veido vietējie mākslinieki. Tas parāda, ka Rīga
ir sasaistīta ar pasauli, kas patiesībā ir kultūras galvaspilsētas būtība un mērķis.